Бабы, поехали. Ну я. Да. Kas tas ir? Mēs jauņem caur tevi, te? Pagad, pagad, neti, neti, neti. Es neņem parcels te pāru un visu. Nē, atsars, atsars. Ko, bedo? Nē, nē, mums te ir tā jābrauk, kad nekas cits mums nav jāmēģina. Bļaši, šis ir grūti nāk diezgan. Ķesu savaidzes. Baigi sit. Nē, nē, asas, kārtīgs asas. Jūras asas. Dobre, labi. Ну я. Forš. Izdevusies mums copītos. Man ir galāk. Cits mazuš. Smuks, smuks, kāds vaini. Tā mēs pilns pauns līdz atķers. Nā jā, o nē, ir gala zīvs. Zandartiši mazliši. Nē, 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 šito mēs gan laidi sapakot. Mazliši. Nē, šis nav liels. Paninieks ir? Paninieks ir? Man ir gal...
Nē. Vai, jā, jā. Aizstājam? Jā. Jā, šis nebija tāds baigais, nekas tur tāds. Bet kāpēc tu vairs neņem? Arī. Arī ir. Vai aizstieras, vai vairs tavu visu? Nē, nē, man ir gala. Man arī ir viegli, kā nē. Man ir kaut kas labs, nu asars tāds, nu palielāks asars. Paņem, paņem, jā, ķeseli. Šis kāds zandards, kad tik nav. Nē, asars kārtīgs, kārtīgs asars. Tev arī uzsit, jā? Man uzsit, jā. Es nu sākam domāt, vai es tev aizķiem. Tev vieglis, tev smagāks. Nu jā. Sākam domāt, ka es tev aizķiem. Man ir divi rītas. Man ir gala. Nē, es paņemšu. Būs labi. Baigi nekontrolēt to laivu nevar. Nu, zin kā viņi pa tiem vējiem. Es vēl tev vēl jāvelk. Viss būs labi. Vējš baigais. Izdarīs čitā. Tā. Normāls? Nē, es tikšu galā. Man arī ir rokam, ir tas tīkliņš.
precis par tevi. Nevar saprast, kas tur ir. Es domāju, ka tā ir līdok vecais tev. Man ir asas, asas. Vajag tu pievilkt, kādu? Vajag tu pievilk! Kāds vēl pa garu? Nu jā! Tas ir aizsies! Bet viņš nu palaid vaļā žilku! Viņš ir pa garu tāds! Laivā! Jā, laivā! Viņš ir, viņš vairāk domāt, es apdāvu! Nu jā! Es redzu. Ašuks, ašuks. Tik, buļā. Nevelc tik tu tikai klāt, jā? Tam kādu. Galīgi nāk krasta šitas. Nu, tāds es tevi saprast, cik kā tu brauc. Tos apstākļos baigi grūti. Jā, laiž, lai. Tā vēl apmet, lai. Idi. Idi. Un skaist eksemplāri nāk ārā. Kārtīgi asari. Man bija sitiens. Jā, ir galā. Bet te viņi baigais bars netiekšē. Oi, johaidī, te vajadzētu šķorķi palikst, mēs savilk. Jā, īstenot šitādā vējā mēs arī, nu zinu, grūti būt. Pēni, kurs nest mums. Bet viņi ir daudz te apakšē. Tikis galā? Tikuši par tevi? O, nē.
Ir galā, jā? Man arī ir. Arī? Aizgāja. Man bija, bet aizgāja. Hinčīgi, redz, taisa pretī laipai. Pildās. Jā. Tev ārē, jā? Nu, tad laižam.